vasarī Latgolā un visā pārējā Latvijā. Mans vārds ir Juris Viļums, atkal raidījums Top Latgale, aktuālās ziņas televīzijas kanāla LRT Plus ieskatā. Un šodien parunāsim par šādiem tematiem. Ir zināms jaunais Eiropas komisijas sastāvs. Bakalaura studijas Latvijā pabeidz tikai 48% no studēt sākušajiem. Eiropas kultūras mantojuma dienas visā Latvijā un arī Latgalē. Kā arī Latgalē tiks rīkoti semināri, lai pamatīgāk apzinātu nevalstisko organizāciju viedokli par Latgales nākotni. Tieši tāpēc pie mums šodien viesojas Latgales plānošanas reģiona sabiedrisko attiecību speciālists un Dienvidlatgales NVO atbalsta centra koordinators Oskars Zuģickis. Labvakar, Oskar! Sveicināti! Pirms tam, kā parasti, apskatīsimies Daugavpils puses aktualitātes. Uzņēmumam Daugavpils siltumtīkli nepieciešams jauns vadītājs. Pieteikumus no pretendentiem uz vakanto amatu Daugavpils doma pieņems līdz 30. septembrim. Vienam no pilsētas strateģisko uzņēmuma valdes loceklim jābūt ar augstāko izglītību uzņēmēja darbības vadībā, ekonomikā vai inženierzinātnēs. Vadības pieredze, organizatoriskās un vadības spējas, vēlamās valodas zināšanas latviešu, krievu un angļu, pieredze Eiropas projektu īstenošanā un arī nevainojama reputācija. Tiek ziņots, ka siltumtīkla valdes locekļa alga ir 2900 eiro pirms nodokļu nomaksas. Atgādinām, 26. augustā notika uzņēmuma Daugavpils siltumtīkli akcionāru sapulce. Ar kapitāla daļu turētāju lēmumu Viktors Lukjančiks tika atsaukts no amata valdes locekļa amatā. Līdz konkursa rezultātu paziņošanai par uzņēmuma vadītāju tiek iecelta Oļesja Duškeviča, kura pirms šīs iecelšanas vadīja uzņēmuma projektus. Līdz šim divu lielu projektu īstenošana faktiski ir pabeigta, kas vērsts uz pilsētas ceļu infrastruktūras attīstību. Mēs runājam par ceļa darbiem Odu un Vaļņu iela rajonā. Šeit tika atjaunota brauktuve un ietve, kā arī uzbūvēta autostāvvieta. Darbs tika veikts kā daļa no vispārējā projekta, lai sakārtotu pilsētas publisko infrastruktūru uzņēmēja darbības attīstības veicināšanai. Šim nolūkam tika iekārtota arī teritorija cietokšņa noliktavu teritorijā. Projekta kopējās izmaksas bija 1,130,257 eiro. No tiem 956,653 eiro ir Eiropas Reģionālās attīstības fonda finansējums. Valsts robežsardzes darbinieki Daugavpilī atsevināja lielu daudzumu ārzemju izcelsmes medikamentu un vairāk nekā 60,000 kontrabandas cigarešu. Proti 4. septembrī krimināla procesa ietvaro, kas sākās saistībā ar alkoholisko dzērienu un tabakas izstrādājumu nelikumīgu glabāšanu, pārvietošanu un tirzniecību, robežsargi kopā ar Vidsuņu pārziņu veica kratīšanu Daugavpils tirgus noliktavās, kas atrodas uz zemes gabala, kas pieder kādai sievietei. Operatīvo darbību laikā tika atrasts liels skaits narkotiku, kā arī dažādu marku cigaretes gan ar, gan bez akcīzes markām. Turpmāko kriminālu lietas izmeklēšanu veiks valsts policija. Zinību diena varēmu pamatskolā šogad izvērtās īpašāka nekā citus gadus. Līdzās Latvijas valsts karogam un Rēzeknes novada karogam, šajā mācību gadā pie varēmu pamatskolas plīvos arī Mamma Daba karogs, jo skola akreditēta par Mamma Daba vēstniecību Ziemeļlatgalē. Mamma Daba ir Latvijas valsts mežu iniciatīva, kuras mērķis ir caur dažādām aktivitātēm izzināt un baudīt dabas bagātības. Šis ir jau 10. gads, kad skolām tiek piešķirts Mamma Daba vēstniecības tituls. Skolai jābūt ļoti aktīvai vidas izglītības programmos, kuras pīdoja Latvijas valsts meži. Jo īt orā no skolas un jāvīcās dabā. Jo gūst šī dabas procesi, kai notiek lītas mežā, citur dabā. Un tad, ja skola ir gana bijusi aktīva, tad tiek piešķirts šis tituls un gūts. Pirms skolas vecuma bērni iesaistījās programmā Cūkmane detektīvi, kur visu gadu aktīvi darbojas un arī šogad darbosies. Konkrēti pirmo sesto klašu skolēni iesaistījās Mamma Daba meistarklasē, tātad visa gada garumā veica 3 meistardarbus. Taisīja meistarstiķus kopā ar vecākiem, piedalījās arī konkursā Zaļais restarts. Bijām ar 6. klasi meža ekspedīcijā, braucām ekskursijās pa Mamma Dabu piedāvātajām vietām. Es domāju, tas mācību process padara tikai aizraujošāk. Iesaistīties Mamma Daba vides izziņas aktivitātēs skolas izvēlas brīvprātīgi, taču gan pedagogi, gan meža nozares speciālisti uzskata, ka izglītības saturā būtu jāievieš mācību stundas dabā. Tā noteikti ir tā darba forma, kas ir obligāti jāievieš skolās, ārstundas, jo tas
tad nevajadzēs mērīt CO2 līmeni klasēs, kā šogad ir paredzēts projektos. Ī sasaista savus teorētiskos zinošanas, kuras īgjūst klasī, ar praktiskom lītom dabā. Protams, skolā arī jovīcās, matematika jovīcās, lasēt jovīcās, un to tu var pīlītot reālā dabā. Skolāņam ir interese vīcēties dabā, un esmu dziedējis, ka skolāni saka, dabā ir vēl daudz interesantāk nekā klasī vīcēties. Mācību vielas apgūšanu dabā atzinīgi novērtē arī Verēmu pamatskolas skolniece Loreta. Meitene pastāsta, ka izglītošanās šādā veidā ir daudz aizraujošāka, turklāt apgūtās iemaņas atmiņā paliek labāk. Mums bija tēva diena, kur mēs taisījām no koka vēja zvanus, kurus iekārām tepat Liepā skolas pagalmā. Tad mēs vēl arī braucām uz Andrupenes kokaudzētāju, kur arī te iestādījām bērzu maziņu, kad bija augsti. Ar kādām sajūtām gaidīju šodien? Vairāk gribējās, nekā negribējās. Gribējās vairāk satikt draugus un iepazīstināties ar jaunajiem skolotājiem. Tuvākās Mamma Daba vides izziņas aktivitātes Latgalē gaidāmas jau šomēnes. Piemēram, Rēzeknes novada Taudejāņu mežā notiks meža ekspedīcija, kurai pieteikušās aptuveni 40 Latgales reģiona skolu skolēni. Savukārt Rēzeknes novada Sarkaņkalnā gaidāmas izzinošs piedzīvojums zaļā klase, lai iepazītu meža apsaimniekošanas ciklu un kokrūpniecības nozari. Aglonas iestrādes parkā jau tradicionāli aizrit tēva diena, kas šogad vairāk organizēta kā visas ģimenes kopīgs pasākums, lai reizē izjustu gan tās sparu, vienotību, gan atbalstu, kas tiek iemantot saimēs no paaudzes paaudzē. Katru gadu mēs mēģinām atzīmēt šo dienu, bet šogad tādā nedaudz citā formātā, uztaisot to nevis tikai par tēva dienu, bet par ģimenes dienu, jo galu galā bez tēva nav arī ģimenes. Šodien mēs iziesim uz sportiskām aktivitātēm, kur ģimene varēs pārbaudīt savu komandas garu, kā strādāt daudz dažādas, gan piepūšamās atrakcijas, gan spēka un tādas visādas. Izspēlēsim ģimenes titulu Super ģimene. Un arī pasākuma noslēgumā suminēsim mūsu šī gada pirmklasniekus. Tā. Nu, gatavi? Jā. Turam. Un ejam. Tā, padies. Andri. Tur ir Daniels, lai nenokrīt glāzi, skatāmies. Ejam. Lai nenokrīt Daniels. Davai. Tā, davai. Nu, mēs jau parasti, man liekas, tas jau trešais vai ceturtais gads, ka mēs nākam uz šeieni ar visu ģimeni un tad piedalāmies vismaz jauki pavadīts laiks. Dzīvu interesi gan skolēniem, gan mazākiem bērniem izraisa kopsolī pieveiktie uzdevumi, kā arī Jurita Zoo sagādāto alpaku, kazlēnu un trušu aprūpēšana. Tos īpaši jaunākie pasākuma apmeklētāji nekavējoties steidz pacienāt ar turpat saplūkto zaļo zāli, jo tētu uzraudzībā šodien te katras jūtas drošs. Mums tas tētis ir tas, kurš vienmēr stūrē, kur vajag tāli ceļi, īsi ceļi un viss vienmēr tētis, mamma. Tālos ceļos nelien. Gunita vēlētos, lai viņas bērni no sava tēva iemācās tieši darba mīlestību. Vīrs Rolands, kas ir uzņēmējs, skatoties uz paša dēlu un meitu, atceras arī savu bērnību un savu tēvu. Skraidījām pa jumtiem, lodājām pa kokiem un viss kaut ar riteņiem braukājām. Jūsu tēvs jums ir paraugs, bija paraugs? Jā, tas noteikti. Jo viņš ir diezgan daudz dzīvē sasniedzis. Viņam tagad ir 78 gadi, un nu, ir daudz ko izdarījis, un Aglonas cilvēki to zina. Aglonas novadā katram ir sakāms kāds labs vārds par savu tēvu. Lielāko daļu es esmu pārmantojis ir no tēva, jā. Un arī no mammas, bet nu, stiprākais ir no tēva puses. Es domāju, ka mūsu tēvi ir paši stiprākie, vieni no stiprākajiem. Ko tur tēti kopā dari? Tā, es dažreiz braucu ar traktoru ar viņu. Viņš tev māca? Nemāca, bet es pats jau mācos. Stipras rokas, spēks un attapība ir īpašības, kas šoreiz tēviem noder arī organizētajā veiklības turnīrā, kura iznākums atkarīgs nevis no viena cilvēka, bet visas ģimenes komandas kopumā. Un tieši tad arī katrs klātesošais notic, ka ģimenē tiešām ir spēks.
Eiropas komisijas prezidente Ursula von der Leyen otrdien iepazīstināja ar jaunajiem komisāriem pilnvaru termiņam līdz 2024. Gadam. Jauno Eiropas komisiju veidos 27 komisāri pa vienam no katras dalībvalsts. 13 no viņiem sievietes, tātad 14 vīrieši. Pirmo reizi izveidots arī prezidenta izpildvietnieka postenis. Šos amatus ieņems uzreiz 3 pārstāvi. Viens no Nīderlandes, viens no Dānijas un Latvijas pārstāvis Valdis Dombrovskis, kurš būs atbildīgs par finanšu pakalpojumu un ekonomikas jomu. Igaunijai paredzēts enerģētikas, bet Lietuvai vides un okeāna komisāra portfelis. Eiropas komisijas sastāvs jāapstiprina Eiropas parlamentam un tad 1. Novembrī komisija varēs uzsākt darbu. Oskar, mēs, protams, daudzus gadus dzīvojam ciešā saistībā ar dažādiem Eiropas procesiem un īstenojam dažādus Eiropas projektus, bet kā ir ar Eiropas komisiju? Vai cilvēki zina, kas tas tāds ir un kā tā strādā un kā tev pašam liekas? Nu, principā Eiropas komisija tā ir sava veida Eiropas valdība un jāatcerās to, ka Eiropas Savienība kopumā ar saviem 500 miljoniem iedzīvotāju ir arī otra nozīmīgākā ekonomika pasaulē, kas ļoti nozīmīgi, nu, nozīmīgs spēlētājs ir daudzos rakursos un līdz ar to mums ir ļoti svarīgi sekot līdzi, kādi ir šie komisāri izvirzīti šīm dažādām jomām, šīm dažādām prioritātēm, kuras šobrīd ir izvirzījusi arī tātad Leyenes kundze. Un tiešām jāsaka priecē tas, ka šī valdība ir diezgan unikāla no tā viedokļa, ka tā ir pirmā sieviete, kas vada Eiropas Savienību un arī tevis pieminētais šis ten dzimumu līdzsvers un izvirzītās, teiksim, prioritātes Eiropas Savienībai. Es domāju, tas ir ļoti nozīmīgs solis nākotnē Eiropai, jo šajā gadījumā, ja mēs, tie būs daudz jauni izaicinājumi. Arī, piemēram, Polijai šī lauksaimniecība un tas, kas Latvijas zemniekiem ļoti ir aktuāli, šie ten godīgie nu, finanšu sadalījums par dažādām tātad valstīm, kas līdz šim tā kā īsti tomēr nebija korekts, vismaz mūsu skatījumā. Un es domāju, katram komisāram ir savi izaicinājumi. Un, protams, ekonomika, kas ir Dombrovskio kungam, es domāju, viņam ir labas iestrādes un varbūt tādēļ viņš ir arī izvirzīts uz priekšu. Skaidrs, nu katrā ziņā tiešām cerēsim, ka viņš neaizmirsīs arī par ekonomiski vajāk attīstītajiem reģioniem un vēlēsim viņam veiksmi. Jaunajā amatā jau nedaudz tas postenis ir pamainījies, bet tomēr joprojām Eiropas komisijas sastāvā. Ķeramies pie otrās ziņas. Latvijā ir liels no augstskolām atbirušo studentu skaits. Bakalauru studijas pabeidz tikai 48% no studēt sākušajiem, liecina Ekonomikas sadarbības un attīstības organizācijas, jeb saīsināti OECD, igadējais pārskats par izglītību. Studentu atbirumam ir dažādi iemesli. Viens no tiem, ka nav izvēlēta programma atbilstoši interesēm un ka laika gaitā mainās viedoklis par to, kurai profesijai cilvēks būtu piemērotāks. Latvijā tikai 30% vīrošu un 54% sieviešu ir ar augstāko izglītību. Kas ir vislielākā dzimumu atšķirība OECD valstu vidū? Zems ir arī doktora grādu iegušo skaits Latvijā, tikai 0,4%, vidēji OECD 1,1%. Oskar, kā tev šķiet, kāpēc studenti tomēr nepabeidz iesāktās studijas un kā mēs varam to situāciju glābt un vairāk doktorus iegūt? Nu, mana pieredze kādu laiku studējot, protams, Daugavpils universitātē, strādājot arī darbojoties studentu pašpārvaldē, šis darbs ar studentiem, protams, vienmēr ir bijis dažāds. Ir dažādi laiki, dažādas izmaiņas un arī šobrīdējā situācijā, nu, ir labs tas teiciens, ka tad, kad mēs augām, tā nebija un visdrīzāk daudzas lietas arī jauniešu prātos šobrīd ir savādākas. Es ļoti ceru, ka mūsu izglītības ministre, kas ir diezgan jaudīgi ķērusies daudziem jautājumiem šobrīd klāt, karēvīgi arī pietiekoši, jā, šo jautājumu arī noteikti skatīs, jo skaidrs, ka tātad šis ten salīdzinoši īsais periods, kamēr viņa, teiksim, ir pie izglītības stūres,
nu, ierobežot cilvēku darbību, bet skaidrs ir tas, ka augstskolām noteikti ir jāmainās. Ir jāmainās, ir jādomā par šīm jaunajām specialitātēm, jaunajām programmām. Arī pasniedzējiem ir jāsako līdzi mūsdienu tendencēm un aktualitātēm. Tas, kas ir skolēniem, jauniešiem vajadzīgs. Es zinu, ka gan Rēzeknes augstskola, gan Daugavpils apmeklē skolas, teiksim, komunicē ar jauniešiem. Un es ceru, ka teiksim, tur ir arī atgriezeniskā saite, lai saprastu, ka varbūt tās nu ir pieprasījums tāds, un jaunieši interesējas par to, mums tā nav, un varbūt ir jādara tās lietas. Noteikti novēlu gan Latgales augstskolu rektorēm abām divām, tātad domāt pie jaunām programmām, lai šo augstskolu arī kvalitāte būtu vēl lielāka un labāka. Tur varētu arī, man šķiet, ka viens no rādītājiem, kāpēc, vai no kritērijiem, kāpēc tie rādītāji tik zemi, arī tas, ka vienkārši mums tā demogrāfiskā situācija šobrīd ir tāda, ka to studentu šobrīd ir mazāk, un arī līdz ar to arī iegūšo studentu skaits ir mazāks, un beigās arī kopējo iedzīvotāju skaitu procentuāli tās augstākās izglītības ieguvēju skaits ir mazāks. Bet nu, tā ir mana ekvilibristika ar dažādiem cipariem. Matemātika panes visi. Nu, cipari, jā, paciešu visu. Tā kā paldies par viedokli, ķeramies pie mūsu trešās ziņas. Eiropas kultūras mantojuma dienas Latgalē un visā Latvijā galvenā tēma šogad ir restaurācija. Mantojuma dienu laikā Latvijā Nacionālā kultūras mantojuma pārvalde aicinās atskatīties uz restaurācijas nozares sasniegumiem kopš neatkarības atjaunošanas, popularizējot labās prakses piemērus, dažādus objektus, kuros veiktā pētījumos balstīta kvalitatīva mūsdienu mantojuma saglabāšanas filozofijai atbilstoša restaurācija, respektīvi notika patiešām saudzīga atjaunošana. Un pasākuma programma no 13. līdz 15. septembrim ietvers aktivitātes visā Latvijā, aptverot objektus un rīkojot izzinošus pasākumus daudzās vietās arī Latgalē. Krāslavas Romas katoļu baznīcā, Preiļu pilī vai tās tūmā, Sarkaņos pilcenē, Viļakā, Rēzeknē atvērto durvju diena būs zaļās sinagogas pusē, un Berķenēla aicinē apgūt teorētiskās un praktiskās zināšanas par vēsturiskajiem koka būvgalniecības izstrādājumiem un to restaurācijas pamatprincipiem. Par visiem šiem pasākumiem, kā redziet, ļoti plašs klāsts, var meklēt informāciju internetā, piemēram, Latgales plānošanas reģiona mājaslapā lpr.gov.lv. Oskar, vai tev ir izdevies apskatīties vispār šo lielo, plašo piedāvājumu un varbūt kas no tā vairāk izrunāja? Nu, skaidrs tas, ka kūrējot Latgales visa reģiona tādu informatīvo telpu ar pasākumiem, notikumiem, ar pašvaldību dzīvi, esmu pietiekoši labi iepazinies ar šo pietiekoši nozīmīgo pasākumu šinīs brīvdienās, kas notiks. Jāsaka tā, ka dzīvojot pašam Daugavpils cietoksnī un tad, kad vēsture ir visapkārt, tad noteikti interesē daudzas šīs lietas, kas attiecas uz restaurāciju un cietoksnim ir ļoti daudz izaicinājumu šai lietā. Noteikti centīšos aiziet uz Nikolaja vārtiem, kur ir paredzēts Daugavpils pasākums un jā, arī tas, kas attiecas uz Berķinelas semināru, tas arī man pietiekoši interesanti. Jo, nu, kā cietokšņu iedzīvotājiem koka lietas man ir pietiekoši aktuālas. Pats kaut ko restaurē, ne taču? Nu, man šogad noteikti bija arī savas ieceres saistībā uz savu īpašumu, jo Daugavpils pilsētā ir izstrādāta ļoti jauna programma tieši vēsturisko objektu tā kā atjaunošanai. Un tiešām paldies Daugavpils domē par šādu iniciatīvu. Tas no iedzīvotāja puses ir ļoti apsveicami. Mm-hmm. Nu, es vēl no savas puses varu piebilst, ka man pašam mājās ir atjaunots, restaurēts vectēva taisīts galds un divi krēsli, kas, protams, ir man ļoti lielā cieņā un ļoti liela vērtība. Tā kā saudzējiet savu kultūras mantojumu, kas jums tiešām ir blakus un turpat iespējams arī mājās atrodams vectējā, vecmammas vai kāda veca pūra lāde. Un, protams, apmeklēt arī šos pasākumus. Ķeramies pie ceturtās ziņas. Un šodien ceturto ziņu paranosim Latgales latvīšu valodā. Latgulā izstrodotas gandrīz 70 rekomendācijas darbam ar jaunatni i tos pīdovojuši poši jaunīši.
tika organizēti 7 semināri, kura mūs pat 416 dalībnieku jauniešu, arī pašvaldību darbinīki un deputāti, gan pašvaldību deputāti, gan saimas deputāti, arī ministri, kai Oskars atzīmē, kūpā sprīdja par dažādām idejām, iniciatīvām, ko varētu pašvaldības eistenot taišņi jauniešu lobā. Un 68 tādas iniciatīvas tika izveidotas no dažādām idejām, un tos ir pat 6 jūmos, es te drusku palasīju, esam ļoti interesantas. Un, cik saprotu, Oskar, tivokajā laikā būs otkon jauni fórumi Latgulā, kur tiks aicinot taišni navalstiskūs, jo, kā es uzsaucu, navaļdeibu organizāciju poštovi, kuri varās izstostāt savas idejas par to, kai būt Latgulā iz prīšku. Saprotu, tas varētu būt arī tāds nopietna daļa Latgales nokūtnes stratēģijas izstrodošanā. Jā, šobrīd Latgales plānošanas reģions intensīvai domā par jauno stratēģijas izstrodi, kam tam jāmā jābūt tīkšā. Noteikti viena no tom daļām bija jaunīši, līdz ar to mēs 2 gadu garumā organizējām tos pieminētos pasaukumus, kur aicinām daudz jauniešu ī reāli strodoja gan izvītes savos pašvaldībos, gan arī reģionālajā fórumā. Tā bija pēc tam tāds kūpējs reģionālās Jā, fórums. Pēc tam bija kūpējs liels fórums. Tas, kas attīcās iz oktobra pasaukumiem, ko mēs esam īcerījuši reģiona nozīmes centrūs, nu, vairāk vai mazāk 6 dažādas aktivitātes, kur aicinosim bīdrēbus aktīvus īdzīvotojus izsacēt, kas ir tos lītes, kas jiem ir napīcīšamas no pašvaldību puses, no valsts puses, lai varētu dzīvot Latgaļā, attīstīt visas savas intereses iz nokūtni, lai arī mēs varētu nu, itamā dokumentā attīcīgi iekļaujot tīkšā, ja izvirzēt arī katra cilvēka vēlmi kā individa priekšlikumu, vedot sazūbi tādu savstarpēju. Katrā ziņā tādus, kā saka, ideju uzlikšana ar malnu iz bolta ir lieloka cerība, ka jūs arī kaits eistinos, vai vismaz pazavērsīs kā špikeri un sava veida tāds kūpējs process notiek pie kūpējo labuma panokšanas. Vai tu vari drusku pastāstāt arī par tiem datumiem, ko tie fórumi notiks, vismaz dažus ieskicēt? Es zinu, ka Preiļos būs treis šajā laikam. Jā, šobrīd mēs esam ir izskicējuši daži tikai datumi. Ir 3. Oktobris Preiļi, 4. Oktobris ir Bolvūs. Šobrīd tiek strodot datumi pie Kroslavas ir Daugavpils, ir ceram, ka 14. 15. Datums būs tad Rēzekņē Daugavpils. Bet Rēzekņē Daugavpilī mēs esam īcerē vēl arī citas lītes izrunot ar sabīdrēbu, pīsaistot arī kultūras ministreju, līdz ar to tī būs tādi vēl jaudēgoki pasaukumi. Mhm. Nu, Rēls, paldies tev par itik plošu informāciju, katrā ziņā arī jāskai navalstiskos organizāciju poštavus. Aicinoju jūs būt aktīvus, nazabēt izsacēt savu viedokli, īt iz itīm fórumiem, ko jau Oskars pīmiņā. Es domāju, ka vairāk informācijas par tīm arī būs gan internetā, gan varbūt arī jūsu kādā vītajā avīzē. Ēmit, izsakiet savu viedokli un strodējam kūpā pie to, lai mūsu Latgulā un visa valsts būtu skaistoka un plaukstūša. Vai cik skaistai pasciet. Paldies vēlreiz visiem par uzmanību, sazatikšanu reit!